paaudžu atšķirības, valodas barjeras, atšķirīgas tautības un sociālie slāņi, cilvēki ar kustību ierobežojumiem. Tā ir tikai daļa no tematiem, kas ikdienā ik uz soļas ar apkārtējo sabiedrību. Atsaucoties kultūras ministrijas aicinājumam, nu pat Madonā izvadīta diskusija, akcentējot, kādas problēmas madonieši redz sev apkārt un kādi tām ir iespējami risinājumi. Ļoti daudz lietu, kas patiesībā mazāk attiecas uz sabiedrības saliedētības jautājumiem, bet vairāk uz tādu lietu, ko mēs saucam politikā par nacionālo attīstības plānu, pie kā šobrīd arī valdība ministrijas strādā, kur ir runa par ienākumu nevienlīdzību. Par sociālo nevienlīdzību, par sabiedrības noslāņošanos, par reģionu teiksim, iztukšošanos no iedzīvotājiem, lietas, kas mazāk ir iespējams tvert sabiedrības saliedētības politikas dokumentā vai teiksim, tajās rīcībās, ko ministrija pēc tam plānos kopā ar citām institūcijām. Līdz tek uz tam diskusijās spilgt iezīmējas problēma jautājumi, kas ir ciešā kontekstā ar sabiedrības saliedētības jautājumiem, tostarp latviešu valodas kopšanu, tās pareizi lietošanu un vietu publiskajā vidē. Arī par jaunajām tehnoloģijām mēs diezgan daudz runājam, jo tas ir jauns izaicinājums loks, kad cilvēki, kā saka, dzīvo ekrānos un vairs viens ar otru nerunā, un tad varbūt arī tā līdzdalība ir savādāka un spēja ieklausīties, iejusties cita cilvēka situācijā arī varbūt mazinās, tāpēc, kad ir šī te digitālā plaisa arī vecākajai paaudzei, kurai līdz ar to varbūt kaut kādas iespējas secer. Kā uzsver Dace Akule, vēl viena no aktuālākajām un sāpīgākajām tēmām, kas izskanēja arī Madonā, ir uzticības un uzticēšanās trūkums sabiedrībā. Cilvēki neklausās viens otrā, pat nerunājot, ka negribtu kaut ko kopā darīt, pat nevēlas ieklausīties, nevēlas sākt to sarunu, ka katram ir kaut kāda tā sava sāpe un katram liekas tā savējā taisnība pareizā, un tad mēs ar to ejam, un tad jau tā nav saruna, tad tas ir sludinājuma dēls. Tā kā tādas lietas, kas varbūt ir pat mazāk tveramas, bet būtībā tas arī ir kaut kas tāds, kas saucas mazo kopienu, kopā sastrādāšanās, kopā sanākšanu, viens otram uzticēšanās, un tad mēs varam no mazākas uzticības uz lielākiet un tad to saliedētību arī veidot. Mēs gribam pārmaiņas. Un mēs šobrīd nezinām, kā tās pārmaiņas panākt. Un tāpēc mēs šeit esam un tāpēc mēs šeit runājam. Un mēs ceram, ka kultūra ir viens no instrumentiem, ar kuriem mēs varētu kaut ko panākt. Un mums ir solīts, ka tas aizies līdz tam, kad pēc tam caur dokumentiem, caur projektiem tas nāks atpakaļ un mēs varēsim paši savu saturu realizēt dzīvē. Vairāk kā 20 diskusijas dalībnieku vidū gan jaunieši un seniori, gan dažādu jomu nozaru speciālisti, tostarp kultūras darbinieki, draudžu un biedrību pārstāvji, uzņēmēji un politiķi. Es iegūstu jaunas zināšanas, jaunas cilvēkus iepazinu, un tas ir vajadzīgs. Aizmirstam internetu vidus, aizmirstam sociālos tīklus, nākam šeit dzīvajā, tiekamies viens ar otru, mēs visi būsim ieguvēji. Bet vai ir ticība, kas tiks sadzirdētas, tās aktuālās lietas, kas šodien šeit tiek paustas? Nu, ticība mirs beidzamā. Es ticu, ka jā. Es ļoti ticu, ka kultūras ministrija atšķirībā no pašvaldību lietu ministrijas ieklausīsies. Kas būtu vislabākais, lai tiešām tās idejas tiktu aiznestas līdz ministrijas politikai, līdz kultūras ministrijas politikai, līdz nacionālām attīstības plānam, lai tas viss realizētos konkrētās, skaidrās rīcībās, specifiskajos atbalsta mērķos ar attiecīgu finansējumu. Tās ir visu šo cilvēku cerības, vēlējums, un tas būtu arī tas rezultāts, ko visi gaidītu. Un tad mēs nerunātu tik daudz par to, kā iesaistīt, kā panākt, lai cilvēki nāk uz vēlēšanām, kā panākt, lai cilvēki nāk uz kultūras pasākumiem, kā paaugstināt integrāciju un iesaisti, tad tā iesaiste būtu, jo tauta, sabiedrība redzētu rezultātu apspriedēm, ieteikumiem, priekšlikumiem, tad cilvēki redzētu, kā realizējas politika. Jāpiebilst, ka Vidzemē šādas diskusijas notiks arī Alūksnē un Valmierā, vienlaicīgi tām notiekot arī pārējos Latvijas reģionos. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.